Re, viss ēters ir te! Likumprojekts par labas gribas atlīdzinājumu Latvijas ebreju kopienai paredz 40 miljonu eiro kompensācijas izmaksu 10 gadu laikā par holokausta dēļ zaudētajiem īpašumiem. Saimes atbildīgā komisija šodien noraidīja priekšlikumu atlīdzību par represijām paredzēt visiem totalitāro režīmu upuriem, arī piemēram Romu kopienai. Turpin Madara Līcīte. Latvija par holokaustu nav atbildīga un nav pareizi izcelt vienas tautas ciešanas pāri citām. Tā Saeimas budžeta un finanšu komisijas sēdē uzsvēra Nacionālās savienības deputāts Jānis Dombrava, norādot, ka Latvija ir centusies nodrošināt vēsturisko taisnīgumu neatkarīgi no etniskās piederības. Nacionālā savienība rosināja paplašināt likumprojektu tvērumu, paredzot izmaksāt atlīdzību visiem totalitāro režīmu upuriem – ebrejiem, romiem un latviešiem. Tas būtu taisnīgi un tas izbeigtu tādu ilgstošo, nu varētu teikt, diskrimināciju, rasismu, kas ir pret atsevišķām tautām, kuras ir it kā cietušas mazāk. Uz strīdi, kā tās naudas tiek iztērētas. Mūsu skatījumu būtu jāpiedāvā atsevišķi likums, kas runātu par to, kādā veidā tiek palīdzēts Romu kopienai. Priekšlikums ar balsu vairākumu tika noraidīts. Latvijas Romu biedrības pārstāvis Normunds Rudevičs pauda, ka viņam ir ļoti skumji, ka netiek izmantot iespēju atzīmēt Romu tautas upurus, kur lielā skaitā aizgāja bojā otrā pasaules kara laikā. Ziniet, ļoti skumji ir, ka šodien mēs redzam, ka atkal ir tāda laba iespēja, tāds labs likumprojekts, kur labās gribas atlīdzinājums un atkal Romi paliek neko. Komisija nepagūv izskatīt visus iesniegtos priekšlikumus, tāpēc tā darba pie likumprojekta turpinās nākamajās sēdēs. Atgādināsim, ka atlīdzinājumu ebreju kopienai vēsturiskā netaisnīguma mazināšanai plānots īstenot no 2023. Gada līdz 2032. Gadam. Saskaņā ar likumprojektu atlīdzinājumu paredzēts iekļaut gadskārtējā valsts budžeta likuma atsevišķā budžeta programmā līdzekļu nodibinājumam Latvijas ebreju kopienas restitūcijas fonds un plānots izmaksāt pa vienādām daļām 10 gadu laikā, izmaksājot to katru gadu. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.